lai žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā dienā mēs pārdomāsim Dieva vārdus no Lūkas evaņģēlija 10. Nodaļas. Pēc tam Kungs Jēzus nozīmēja vēl citus 72 un sūtīja tos pa divi sev pa priekšu uz visām pilsētām un ciemiem, kur viņam bija jāiet. Un viņš tiem sacīja: pļaujamā ir daudz, bet strādnieku maz. Tādēļ lūdziet pļaujas kungu, lai viņš strādnieku sūta savā pļaujā. Ejiet, redzi, es jūs sūtu kā jērus vilku vidū. Nenēsājiet līdzi nedz maku, nedz somu, nedz apavus un ceļā nevienu nesveiciniet. Lai kurā namā jūs ieietu, vispirms sakiet: miers šim namam. Un ja tur būs kāds miera dēls, tad pār viņa dusēs jūsu miers. Bet ja ne, tas atgriezīsies pie jums. Tajā pašā namā palieciet, ēdiet un dzeriet, kas viņiem ir, jo strādnieks ir savas algas cienīgs. Un nestaigājiet no mājas uz māju, lai kurā pilsētā jūs ieietu un jūs tur uzņem, ēdiet, ko jums liek priekšā. Dziediniet tur slimos un viņiem sakiet: Dieva valstība ir tuvu jums. Lai kurā pilsētā jūs ieietu un jūs tur neuzņem, izejiet tās ielās un sakiet: pat jūsu pilsētas putekļus, kas pielipuši pie mūsu kājām, mēs pret jums nokratām. Bet to ziniet, ka Dieva valstība ir klāta. Kas jūs klausa, tas klausa mani. Un kas jūs atraida, tas atraida mani. Bet kas mani atraida, tas atraida to, kas mani sūtījis. Un tie 72 atgriezās un stāstīja ar lielu prieku: Kungs, tavā vārdā pat dēmoni mums pakļaujas. Viņš tiem sacīja: es redzēju Sātanu kā zibeni no debesīm krītam. Redzies, esmu devis jums varu staigāt pār čūskām un skorpioniem un katram naidīgam spēkam, un jums nekas nekaitēs. Tomēr nepriecājieties par to, ka gari jums pakļaujas, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Āmen. Mīļais Kungs Jēzu Kristu, arī šajā brīdī mēs kopā ar tavu mācekli Pēteri sakām: Kungs, pie kā mēs iesim? Pie tevis ir dzīvības vārdi. Jā, Jēzu, dod mums tavus dzīvības vārdus un ļauj mums katram saklausīt to, ko tu mums šajā brīdī vēlies sacīt. Svētī mūs patiesībā, jo tavs vārds ir un paliek mūžīgi patiesība un dzīvība. Āmen. Es todaļ uzdošu vienu ļoti svarīgu jautājumu. Kāds ir mūsu dzīves galvenais mērķis? Savā dzīvē mēs par savu galveno uzdevumu varam likt daudzas lietas. Droši vien attiecīgi katram cilvēkam savā vecumā būs savas intereses un mērķi. Tāpat arī daudziem cilvēkiem dzīves mērķis būs pakārtots viņu aicinājumam, jeb tam darbam, ko viņi ir izvēlējušies darīt. Un nav jau nepareizi, ka mūsu dzīve sastāv no dažādām pieturvietām, varam sacīt no dažādiem mērķiem, ko mēs vēlamies sasniegt. Un tomēr pāri visam mēs nedrīkstētu izlaist no savām acīm galveno mērķi. Šo mūsu dzīves mērķi, šo galveno mērķi es pat varētu nosaukt par kristīgās draudzes galveno mērķi. Tātad, kāds ir mūsu dzīves galvenais mērķis? Mūsu dzīves galvenais mērķis ir gatavoties mūžībai. Mūsu dzīves galvenais mērķis ir gatavoties mūžībai.
Šo mūsu dzīves galveno uzdevumu var pārprast. To var saprast arī par tādu kā negatīvu piegāšu, bet to var saprast arī ļoti pozitīvi. No negatīvā nozīmē tas būtu tā, ka šis galvenais dzīves mēķis apstājas tikai pie nāves. Tāpēc kādi sadzirdot, ka galvenais mūsu dzīves mēķis ir gatavoties mūžībai, varētu to sadzirdēt tā, ka mums katru dienu ir jādomā par miršanu. Nu, zināma taisnība jau tajā ir, jo mūžīgās dzīvības lietas ir saistītas ar mūsu ieiešanu mūžībā, tā tad nāve. Bet mūsu dzīve mūžībā ir kaut kas daudz, daudz vairāk kā tikai nebeidzama atcerēšanās par savu mirstīgumu. Un tomēr jau nevaram noliekt, ka paturot prātā savas dzīves galveno mērķi, gatavošanos mūžībai, mums ir jāpatur prātā savas dzīves trauslums. Tāpēc tieši šī trausluma dēļ mums pret mūžīgās dzīves lietām būtu jātiec ļoti vērīgi un ļoti uzmanīgi. Kā kāds reiz ir labi sacījis, ka problēma jau nav tā, ka cilvēks ir mirstīgs. Problēma ir tā, ka cilvēks ir pēkšņi mirstīgs. Un ja tas ir tā, tad šajās lietās mēs nevaram būt kā tādi vāji, motivēti studenti, kuri pat pēdējo brīdi atliek uz pēdējo brīdi. Un tad, kad tas pēdējais brīdis ir pienācis, tad cenšas kaut ko ātri saķert un sagrābt. Mūsu dzīves galvenajā eksāmenā tādu paviršību pieļaut mēs nedrīkstam. Ja nebūsim gatavi tagad, tad visticamāk arī mēs nebūsim gatavi arī dzīves pēdējā brīdī. Un atkal es šeit vēlos norādīt, ka tā ir tieši mūsu luteriskās baznīcas gudrība. Mēs šīs lietas tveram ļoti reāli un jau no seniem laikiem cenšamies runāt par tām tieši skaidri un noteikti. Piemēram, tam brīnišķīga liecība ir mūsu luteriskās baznīcas senās dziesmu grāmatas. Ja mēs paņemtu un aplūkotu sadaļu, kas attiecas uz nāvi un mūžīgo dzīvošanu, tad šī sadaļa dziesmu grāmatā aizņem nopietnu apjomu. Salīdzinot ar citām tēmām, šī tēma tiek izcelta visvairāk. Vai mūsdienu luteriskā baznīca to tā ir saglabājusi? Tas ir labs jautājums. Vai mirstīgumu un gatavošanās mūžībai tēmu mūsdienu luteriskā baznīca ir ielikusi kādā lādes dziļumā un tā vietā paņēmusi kādas citas tēmas? Arī labs jautājums. Katrā ziņā priekšgājēji mūsu luteriskajā baznīcā dzīvoja ar skaidru dzīves mēķi – gatavoties mūžībai. Priecīgi gatavoties mūžībai. Un mēs tikai darītu labi, ja mēs darītu tāpat. Un šeit es vēl vēlos piebilst, ka lai arī šī gatavošanās aizskar nāves tēmu, tomēr taču tajā ir daudz kas pozitīvs. Ja mums nebūtu nekādu cerību nāves un mūžības priekšā, jā, tad gan mēs šeit varētu runāt par tādu izmisumu un šausmām, no kurām gribētos bēgt. Un tā šausmas jau tiešām būtu tajā, ka no tā jau viss arī nevar aizbēgt. Tas būtu tāpat kā saulainā dienā mēģināt aizbēgt no savas ēnas. Un kā no savas ēnas mēs nevaram aizbēgt, tāpat mēs nevaram aizbēgt no sava dzīves galvenā jautājuma – gatavoties mūžībai. Un lai Dievs dod, ka priecīgi gatavoties mūžībai, jo Dievs pats dod mums cerību. Viņš dod dzīvību, taisnību, svētumu un grēka piedošanu. Dievs ir pats, viņš pats dod mums šo jautājumu uzdot, un Dievs pats ir tas, kas dod šajā visā pašu labāko un pašu mierinošāko atbildi. Jā, lai gatavošanās mūžībai nebūtu skumjas un bēdas vien, bet tā būtu miera,
un cerības pilna gatavošanās. Tālāk vēl arī atgādināšu, ka gatavoties mūžībā ir katras kristīgas draudzes uzdevums. Bet šis uzdevums ir saistīts ar tām tēmām, kuras šodien iezīmē šīs dienas prediķa teksts. Mūsu šīs dienas prediķa tekstā mēs lasām par to, ka Jēzus saviem mācekļiem dod mazo misijas pavēli. Viņš to sūta sev pa priekšu uz visām pilsētām un ciemiem, kur viņam bija jāiet. Tātad īsi sakot, mācekļi dodas misijā sagatavot Jēzu ceļu, lai ik viens pēc tam varētu Jēzu sastapt un uzņemt. Un šeit jau arī mūsdienās nekas nav mainījies. Arī mūsdienās kungs Jēzus aicina kalpošana samatā cilvēkus, lai tie sludinātu Dieva vārdus, pulcinātu draudzi un sagatavotu to Jēzus sastapšanai. Un tieši kur sastapt? Mūžībā. Tieši pasvītrojot mūsu ticības apliecības vārdus, ka Jēzus reiz atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Arī svētajos rakstos, gluži kā tādas ritmiskas zvana skaņas, ik pa brīdim skan atgādinājums par Dieva tiesu un mūžību. Piemēram, apostols Pāvils savā otrajā vēstulē korintiešiem raksta, jo mums visiem būs jāstājas Kristus soļa krēsla priekšā, lai katrs pēc nopelna saņemtu par visu, ko savā dzīvē darīs, vai labu, vai ļaunu. Tātad visiem, arī visiem tiem, kas šo visu sauc par blēņām un pasakām, arī visiem tiem, kuri Kristus žēlastību pazīdami tomēr to noraida, arī visiem tiem, kuri neņem vērā savas dzīves galveno uzdevumu un domā, ka dzīve jau ir tikai jābauda un jāatver katrs mirklis, lai to piepildītu ar kādām baudām un kārībām. Šeit es esmu dzirdējis par tādu ļoti savādu teicienu. Nu jau uz elli, tad ar labu zirgu. Šeit jāsaka, ak, pestītāji, apžēlojies. Tu taču cilvēki nesaproti, ko tu runā. Kādām šausmām un sodām tu sev pakrauj un kādu brīnišķīgu iespēju tu laidi sev gar ausīm. Tā nu arī mūsdienās uzticamiem dievvārdu kalpiem ir jāsastopas ar biezām ausīm un cietām sirdīm, kas neko nevēlas dzirdēt par Dieva tiesu un žēlastību, ne par grēkiem un to piedošanu. Jo daudz grib tikai to, kas palīdz tiem piepildīt šos mazos dzīves mērķus. Ja Dievs man, piemēram, var iedot labāku darbu, tad man viņu vajag. Ja Dievs man šajā dzīves posmā var izraut no bedres, tad man viņu vajag, bet citādāk jau man viņu nevajag. Citādāk jau es pats tieku ar visu galā. Dzīšanās pēc miesīgas labklājības daudziem nospiež vajadzību pēc dvēseles labklājības. Dzīšanās pēc nīcīgā noslāpē vajadzību pēc mūžīgā. Dzīšanās pēc sevis attaisnošanas iznīcina to svētumu, taisnību un pestīšanu, kur mums kā dārgu dāvanu Dievs dāvā savā dēlā Jēzu Kristu. Es zinu, ka sakot šos visus tādus stingros vārdus varu sagaidīt arī savā virzienā nosodījumu un nicinājumu. Arī Jēzus toreiz saviem mācekļiem sacīja, redzi, es jūs sūtu kā jērus vilku vidū. Būtu labi, ja Jēzus sacīja, es jūs sūtu kā lauvas vilku vidū. Nē, Dieva vārdu kalpi, ka tie sludina Kristu, ir vāļi un neaizsargāti kā tādi jēri. Jo tur, kur cilvēkiem vajadzētu atgriezties no grēkiem un nolikt savu plēsīgumu,
Tie vēl bieži vien vēl ciešāk satvēr savu vilka dabu un metas mācītājiem virsū ar apvainojumiem, zaimiem un dažādiem apmelojumiem. Un tāpēc jau nav nekāds brīnums, ka daudzi dievāgi, sludinātāji un kalpotāji izdeg, krīt un salūst. Nu, protams, tad arī mēdz būt arī tā, kad šādi sludinātāji, kas vairs nespēja izturēt šo spriedzi, sludināt patiesību, tā vietā sāk sludināt skaistas pasaulīgas pasaciņas par labo dieviņu, kas jau neko nesoda, neko nepiemina, un tikai palīdz mums dzīvē sasniegt mazos mērķus. Bet ar šādu ticību mēs nevaram pastāvēt Dieva tiesā. Ko tad tur mēs šajā tiesā savus mazos dzīves mērķus sasnieguši uzrādīsim? Kādu svētumu un taisnību mēs Dievam rādīsim? Kā mēs tiesas dienā varētu skatīties uz to, kas par mums ir krustā, sists un augšām cēlies un sacīt, zini, Jēzu, tavs krusts un asinis gan ir tāda viegla lieta, bet mani sasnieguma tas gan ir kaut kas īpašs. Tavas asinis ir nieks, bet mani sasnieguma tas ir īpašs. Atkal jāsaka, kungs apžēlojies. Par šādiem cilvēkiem apustuls Pāvils saka, ka Dievs viņiem ir vēders un kauna darbi ir gods. Un tālāk pavisam skarbi, viņi ir Kristus krusta ienaidnieki. Un turpat tālāk otrā pusē apustulis Pāvils noliek kristīgo draudzi. Visus tos, kuri klausās un kuri sadzird Dieva vārdus, viņš raksta, bet mēs piederam debesīm, no kurienes mēs ar pacietību gaidām glābēju Jēzu Kristu. Vieni ir tie, kas negaida, kas gaida īstenojumies viņu dzīves mazos mērķus, bet citi ir tie, kas pieder debesīm un kuri ar pacietību gaida savu glābēju kungu Jēzu Kristu. Vieni viņu sagaidīs kā tiesnesi, kas nes tiesu, bet otri viņu sagaidīs kā savu mīļo pestītāju un glābēju, kas sevi atdevis par mūsu grēkiem, lai mēs dzīvotu. Tad kādu Jēzu mēs gaidām? Ko no viņa mēs vēlamies saņemt? Vai mēs vēlamies no viņa saņemt tās galvenās dāvanas, kas vajadzīgas galvenajām mērķim gatavoties mūžībai? Un šeit tālāk ir jautājums, kuru arī liek mums uzdot šīs dienas Spēlīta teksts. Kāda attieksme draudzēji ir pret Dieva vārdu sludinātājiem? Un Jēzus jau tālāk Spēlīta tekstā skaidri mums pasaka, ko tas nozīmē viņa sūtītos kalpus pieņemt vai atraidīt. Jēzus saka, kas jūs klausa, tas klausa mani. Un kas jūs atraida, tas atraida mani. Bet kas mani atraida, tas atraida to, kas mani sūtīs. Te nelīdz apgalvojums, ka es jau ticu Dievam un klausu tikai Viņam. Un nekādi mēlnstarvārči man nav vajadzīgi, kas mācītu man dzīvot. Te ir tā ļoti neparastā lieta, ka tas, kurš vēl aizvien izpauž savu vilka plēsīgumu un koži jēram šim Dieva vārdu kalpam, kas vēlas tikai labu un sludināt Jēzu, tas trāp arī Dieva jēram, kas nes pasaules grēkus. Ja kāds kož mācītājam, kas ir uzticams savā amatā, tad koš arī tam, kas viņi ir sūtījis. Godāt un paklausīt uzticams Dieva vārdu kalpus nozīmē arī paklausīt tam, kas viņus ir sūtījis. Jēzus arī saka, pļaujamā ir daudz, bet pļāvēja ir maz. Tādēļ lūdziet pļaujas kungu, lai viņš strādnieku sūta savā pļaujā.
Droši vien jau jūs, mīļi, esat dzirdējuši, ka draudzēji aizvien ir pastāvīgi jālūdz par savu mācītāju. Šeit ir kārtējais atgādinājums, un arī šajā vietā es to saku. Lūdziet, mīļie, par mani. Lūdzu, dariet to, lai es varu ar vienu uzticami pildīt savus Kristus uzdotos pienākumus. Lai Kristus mūsu īstais draudzes gans dod man īstos vārdus jūsu sirdī. Un noslēgt šos predikšu šajā dienā es vēlos ar Mārtiņa Lutera norādījumu par to, kādam jābūt labam sludinātājam, jeb mācītājam. Mārtiņš Luters par to raksta šādi. Labam sludinātājam ir jāprot mācīt labi, pareizi un metodiski. Viņam jābūt labai galvai uz pleciem. Viņam jābūt daļrunīgam, viņam jābūt labai balsī, viņam jābūt labai atmiņai, viņam jāzina, kad apstāties, viņam jābūt pastāvīgam un rūpīgam savos darbos, viņam tajos jāiegulda sava miesa un dzīve, savi īpašumi un gods. Viņam jābūt gatavam, ka visi būs dusmīgi, un neapmierināt ar viņu. Mans uzdevums ir saukt lietas īstajos vārdos, jo tā un tikai tā mēs varam labi sagatavoties mūžībai un, protams, arī sākt svinēt savu ceļu uz mūžību. Gatavoties mūžībai tā, tad mēs varam divējādi – ar bailēm, neziņu un nedrošību, vai arī ar prietpilnām gaidām ar cerību un mīlestību uz Jēzu. Es gribu un es ļoti, ļoti gribu, lai mēs katrs Jēzu sagaidām ne jau kādu tiesnesi, bet gan kā savu mīļo pestītāju, kas sevi atdevis par mums, lai mēs dzīvotu. Un kā tad mēs varam sākt svinēt savu ceļu uz mūžīgo dzīvošanu? Tas, mīļie, notiek jau tagad. Dievkalpojumā un draudzes kopībā. Šeit ir viss, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs turētos pie savas dzīves galvenā mērķa. Šeit ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Saņemsim šīs dāvanas pašu kungu Jēzu Kristu. Saņemsim viņu viņa vārdos un sakramentos. Uzņemsim viņu slavu un godu un pateicību. Turēsim prātā galveno mērķi. Lai Dievs katram uz to mums palīdz. Āmen.